Kravu plūsma uz Latvijas-Baltkrievijas robežas palielinās un robežkontrolas punkta Paternieka infrastruktūra šādai slodzei vairs neatbilst. Tagad plānots pirms 20 gadiem uzbūvēto robežu punktu un blakus esošo teritoriju pielāgot lielākai autoplūsmai un veidot loģistikas centru pierobežas uzņēmējdarbības veicināšanai. Pagājušās nedēļas nogalē uz pierobežu devās valdības vadītājs un par iecerēm plašāk Ausmas Brukta. Paternieku robežkontroļas punkts iz Latvijas-Baltkrievijas robežas izcelts 1999. Gadā, ja kopš to laika remontdarbi te nav veikti. Smagos automašinu plūsma ir teju divas raizes lielāka par spēju tos uzimt. Lai par situāciju pārliecinātos klātienē, robežkontrolas punktu apmeklē ministru prezidents Māris Kučīnskis. Latgales plānošanas reģions šeit tuvākajā laikā cer veidot loģistikas centru ar speciālām ražošanas zonām, papildus kravas automašīnu stāvvietām, termināļiem preču pārkraušanai un ražošanai. Tā pierobežā attīstot arī uzņēmējdarbību. Valdības galva projektu atbalsta. Tas gūs apstiprinājumu, ka jāiet ir uz priekšu. Jo palicis ir informatīvais ziņojums valdībā, mums ir jāvienojas vēl par dažādām detaļām. Tas varētu būt vesels pavērsiens šajā reģionā. Valdībā jāsaka savus lēmumus. Šobrīd vidēji robežkontrolas punkta caurlaidības spējas 12 stundu laikā ir 100 kravas un 100 vieglās automašīnas. Baltkrievijas pusē jau 5 gadus pēc modernizācijas projekta tas ir vismaz divas reizes vairāk un ir vienošanās, ka arī Latvijā pārbaudes notiks ātrāk. 21. Gadā hokeja čempionāts kopīgs Latvijai, Baltkrievijai un par to mēs arī esam vienojušies ar Baltkrievijas pusi. Kā Latvija arī savu pusi paplašinās. Mēs nespējam ņemt pretī to, ko spēja pārbaudīt Baltkrievijas pusi. Viņiem ir pabeigts Grigorovšinas robežkontroles punkta lielais projekts, pārbūvēts viss, un attiecīgi ir vairāk joslas, kur veikt pārbaudi. Loģistikas centra Pāterniekos izveide paredz, ka importa un eksporta joslu skaits tiks palielināts. Tāpat būs pieslēgums valsts autoceļam A6 robežas tiešā tūmā, uzbūvēti pieveceļi, ūdensvads, elektrība un veikti citi uzņēmējdarbību veicinoši teritorijas uzlabojumi. Radītas teju 40 jaunas darba vietas. Šit varētu vairāk arī tādā gadījumā kravas nāk no Baltkrievijas. Šobrīd nav noslēpums, viņas viss iet caur Lietuvu. Tad šeit var izveidoties pārkraušanas punkti un ap viņiem aizvien jaunas uzņēmējdarbības. Kopumā projekta īstenošanai nepieciešami 2,5 miljoni eiro, no kā 15% līdzfinansēs Krāslavas novada doma, bet lielāko daļu Eiropas reģionālās attīstības fonda un Varam Latgales programmas finansējums. Šāda veida centrs robežas tūmā būs valstī pirmais, tāpēc projektu uzsākšanu nedaudz kavē birokrātiska rakstura jautājumi. Mums ilgoki ir par to, ka Latvijā tādas nav. Tāda centra nav. I, protams, ir katrai ministrai, katram dienestam ir savas instrukcijas. Tā kā Krāslavas novads atrodas pie Eiropas Savienības ārējās robežas ar Baltkrieviju, projekts stiprinās arī ekonomikas sadarbību ar neatkarīgo valstu sadraudzības valstīm. Pirmie loģistikas centra būvniecības darbi sāksies jau nākamgad. Ausmas Brukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.